Milzīgs prieks redzēt Lienu Greifāni pēc ilgiem laikiem Latvijā. Pēdējo laiku Liene dzīvo Maskavā, mācās. Es mācos Maskavā, manuprāt, labākajā, ne tikai Krievijā, bet vispārībā Savienībā, CJOPSRS, labākajā kinoskolā VGIK. Jau būs pirmais gads jau aiz muguras, tūlītās tagad ir eksāmenu laiks. Pirmie trīs mēneši vienkārši bija tāds, bija ļoti grūti. Man pilnīgi putrā gāja galva, jo es sākumā rakstīju krieviski latīņu burtiem. Es vēl tik tur nerakstīju, tad beigās es neko nevarēju izlasīt, ko es tur esmu uzrakstījis, jo viss tādā ātrumā. Un tad kaut kad otrajā mēnesī man bija tāds vienkārši stupars iestājies, kad es nevarēju ne krieviski, ne latviski kaut ko pateikt. Un man bija tāds galva domā. Un pēc tam, trešajā mēnesī, jau zini, tā pilnīgi automātā viss aizgāja krievu valodā. Man liekas, es krieviski rakstu tagad ātrāk nekā latviešu valodā, jo vienkārši tur jādragāja riktīgi. Bet ir ļoti interesanti, man ļoti, ļoti patīk. Es esmu izcīnījusies līdz viens no labākajiem kursā. Zini kā, man tā režija vienmēr interesējusi ir. Es sāku mācīties arī audiovizuālo mākslu. Tā kā es biju plānojusi mācīties kino režiju Risebā jau. Bet kaut kā baigi viegli tur gāja. Un nebija tāds izaicinājums man iekšēji. Tā likās kaut kā pārāk viegli viss kaut kā. Un tad es pastrādāju pa režisoru asistentu Vladam un Leldei Kovaļoviem pie seriāla. Un tur bija no Maskavas arī forši aktieri, Viktorija Isoko. Un es viņiem pajautāju, saku, kur vislabāk viņi ieteiktu mācīties režiju. Un teica, tikai VGIK. Jo tas ir pirmkārt pirmais kino režijas, vispārībā kino institūts. Un tur, protams, tā aura, Eizensteins un Gerasimovs un visi pārējie dižie režisori, kas tur ir ielikuši savu ārtavu, viņu tāds gars jūtās tajos koridoros ceļš vecajā korpusā. Saki, šīs režijas studijas, tas vairāk ir tāds radošs process vai tomēr tehnisks? Tas ir gan, jo pašiem jāmāk ir filmēt, pašiem jāmāk ir montēt, un mums ir brīnišķīgs pasniedzējs Fienčenko, Vladimir Aleksejevič, Vladimirs Aleksejevič Fienčenko, kurš ir vienkārši viens no izcilākajiem montāžas pasniedzējiem un pats arī režisors. Viņš izskatās ļoti līdzīgs Gredzenu pavēlnieku tam veciem ar to garo bārdu, tiem baltiem matiem. Viņš ļoti, ļoti, ļoti harizmātisks tāds. Un viņš mums māca ļoti svarīgu lietu. Tas ir iekšējā kadra montāža, kā vispārībā nevis praktiski kā jāmontē, bet tieši kā izveidot katru kadru, kam ir jābūt, kam nav jābūt, kādām emocijām. Katram kadram ir jānes jauna informācija. Un caur uzdevumiem, teiksim, sākumā tur plāni, rakursi, tur dvižēņie kamere, tur, es jau divas latviski nevarduojas izteikt, notikums tālajā plānā, un dažādas, teiksim, šīs treniņu programmas, un katrs tas uzdevums mums ir jāizveido tā kā maziņa īsfilma, un tur nevar tā vienkārši dvižēņie kamere, un vienkārši iet kamera kaut kur pa mežu, un viss, un tam ir jābūt struktūrai, konkrētai. Ļoti daudz dažādu, piemēram, vienkadru filmu es tagad nofilmēju, traki īstenībā, bet ļoti, ļoti, ļoti interesanti, es vienā brīdī teicu kursabiedriem, ārpēc manīgi jūtu, kā man smadzenes pulsē no visas informācijas. Izstāsti, kāda jums skolā ir šī tehniskā bāze? Pašiem jāpērk savas kameras, jo neviens mums neko nedod. Principā mums tā nostāja arī meistariem bija, ka ņemat kameras, filmēt kaut ar telefoniem, bet dara to uzdevumu paši, lai jūs varētu pēc tam iemācīties tīri praktiski, kā paskaidrot operatoram, ko tu no viņa gribi. Un man liekas, ka tas ir ļoti pareizi, jo mēs tiešām sākam, es arī zinu, tur es nopirku to kameru, un tad es tā domāju, baigi jau viegli īstenībā strādāt ar operatoru, viņš jau māk filmēt, tikai pastāst to ideju, zini, kā tur tā rakurs, tā, kā tur gribi, a pašam stāvi ar to kameru, skaties to kadru,
Nu, nē, man nepatīk. Nē, nu, tas man arī nepatīk. Tas nevar... Un sāc mēģināt, zin kā, tās plūstošās kustības, jā, un visu, visu. Nu, man tā, tas jau sen jau iemācījos, tā, kad nu, tur viens montāžis sāka laipot un nevarēja man klipu samontēt. Tad es nosēdos 18 stundu laikā un pati iemācījos pirmo klipu samontēt. Beigās jau man vīrs uzdāvināja aimaku. Tagad vispār es mēģināšu. Fantastiski laimīga. Kas kādām tehnoloģiskām ierīcēm tu vispār nevar iedomāties savu ikdienu? Ai, man telefons neskaitāms reizes ir nokritis, tam es vairs neusticos. iPhone vispārībā, sorry, es biju tāds iPhone fans, jā, bet nu, es vairs nekad dzīvē iPhone nepirkšu. Tā ir ļoti slikta reklāma, jo sestiem Krievijā ar sesto iPhone pat mīnus 0 grādos, tu esi kā bez telefona staigā vienkārši brīvā dabā. Klausies putnus un neviens tev netraucē. Nu, tehniskas man nekas tā baigi nav vajadzīgs. Ne, domāju, fočiks? Pulksteņi, kas tev mēra tavus soļus, kalorijas. Nē, nu, man nav laika. Nē, nu, man tur skaita soļus telefonā. Ja viņš, nu, ir, ja viņš strādā, tad viņš skaita soļus. Vienreiz viņš tur kaut kā bija izskaitījis, ka 70 km es naktī bija nogājusi. Es domāju, nu jā, labi, okay. Pats kaut kur staigā, zini. Bet īstenībā nē, es esmu Krievijā palikusi tik vienkārši, godu vārds, man nekas nav vajadzīgs. Man lielākā laime, ja man ģimene ir blakus un fočiks, ar ko es varu fotografēt, jo man hobijs gadu gadiem ir fotografēšana, jā, teiksim, nature photography. Un tagad sāku arī cilvēkus fotografēt, tas man ļoti patīk, patīk filmēt. Nav jau laika nekam citam. Es vienīgais, par ko es domāju, par atpūtu. Pagaidām par radošu. Nu, man jāuzfilmē ir divas, trīs filmas. Man ir tā doma tagad taisīt tādus interesantus interesants vienkadra filmas dzīvajā ētrā. Es braukšu uz Ameriku tieši, ka man 30. Jūnijā ir pēdējie trīs eksāmeni. Kompānija, ar ko es kādreiz strādāju Amerikā, viņi grib ļoti strādāt atkal. Tā kā man būs tāda iespēja iepazīties ar Randy Jackson Los Angelesā, jo mans vīrs teica, ja tu tagad pateiksi man, kad gribi pārvākties uz Ameriku, es tev vienkārši nostīšu. Es tā izcīnījos, lai mēs nokļūtu zinu uz Krieviju, un tā jau es tādu, nu varētu uz Ameriku.